Re! Viss ēters ir te! Arvien lielāku atsaucību Latvijā gūst akcija ar nosaukumu Elīzes, kuras laikā brīvprātīgie veido maskēšanās tīklus Ukrainas aizstāvjiem. Tīklu sējai atzīst, ka tas esot mazākais, kā varam palīdzēt Ukrainai. Vienlaikus iesaistīšanās akcijā ir savu veidu terapija, lai novērstu nomācošās domas un satraukumu par karu. Balvenieta Dace Šulta līdz šim plašākā mērogā bija zināma kā ādīšanas un šūšanas uzņēmuma valdes locekle. Taču nu jau vairākas dienas Dace ap sevi pulcē brīvprātīgos, lai kopīgiem spēkiem darinātu maskēšanās jeb kamuflāžas tīklus Ukrainas aizstāvjiem. Atsaucība ir liela, un katram te ir piemeklēts savs atbildīgais darbs. Kāds griež nepieciešamos audumus strēmelēs, kāds tos sien tīklā. Priekšzināšanām nekādām nav jābūt. Elementārs darbs ar lentīti jāpiesien klāt pie tīkla. Sazinājos ar savu radinieku, brālēnu, kas ir militārists, kas tas ieteicamais būtu, kādā veidā krāsojums būtu. Liels maskēšanās tīkls top arī balvu daudzfunkcionālajā sociālo pakalpojumu centrā, kur pie tā darbojas personas ar garīga rakstura traucējumiem. Viņi cer, ka ar tīkla izveidi palīdzēs Ukrainas aizstāvjiem nevien praktiski, bet vienlaikus ar katru iesieto mezgliņu nosūtīs arī labo domu spēku. Mani pārsteidz tā atbildības sajūta, tā uzņēmība, ko es redzu otro dienu, jo šajā dienas aprūpes centrā pilngadīgajām personām otro dienu valda klusums un darbošanās, ņipra darbošanās. Darbnīcas balvos ir tikai mazs ķēdītes posms no kopējās maskēšanās tīklu veidošanas akcijas. Sākotnēji Latvijā to aizsāka tērpu dizainere Ieva Adamsone, uzreiz pēc tam, kad ieraudzīja medijos, ka tādu pašu atbalstu saviem karavīriem sniedz arī sievietes Ukrainā. Tad, kad es to uzsāku, man tiešām nevien brīdi neienāca prātā, ka tas varētu izvērsties tik plaši. Es nebaidos teikt, ka te ir iesaistīti vismaz 1000 cilvēki. Tās ir skolas, tad ir dažādi kolektīvi, brīvprātīgiem uzņēmumi, kas ved ziedo audumus. Reaģējot uz straujo pieprasījumu, piemēram, valsts vides dienas lēmis maskēšanās tīklu izgatavošanai nodot, izņemtos nelikumīgos bezsaimnieka zvejas tīklus. Tā kā mēs viņus ilgi neglabājam, bet šobrīd, ņemot vērā šo situāciju, tie, kas netika iznīcināti, tie mums, to mēs izmantosim tajā kamuflāžai. Pirmie maskēšanās tīkli no Latvijas uz Ukrainu jau nosūtīti. Taču, lai iesāktais komandas darbs neapstātos, akcijas dalībnieki aicina ikvienu izrevidēt savu drēbju skapi un iespēju robežās noziedot kokvilnas apģērbu vai audumus zaļos un brūnos toņos. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.